Šodien aprit 106 gadi kopš vēsturiskā Latgales kongresa sanākšanas. Tajā tika pieņemts lēmums, kas deva pamatu tādas Latvijas valsts dibināšanai, kādā dzīvojam šodien. Vēsturiskais notikums tika atzīmēts īpaši sasauktā Saeimas ārkārtas sēdē ar valsts augstāko amatpersonu dalību un Latgales karoga svinīgu pasniegšanu. Turpinam ar Līcīti. Latgales savdabība ir pašsaprotama daļa no Latvijas daudzveidīgā un krāšņā latviskuma. Todaļ arvien vairāk ikdienā jāiedzīvina arī latgaliešu valodas lietojums informatīvajā telpā, tai skaitā sabiedriskajos elektroniskajos plašsaziņas līdzekļos. Tā savā uzrunā norādīja valsts prezidents Egils Levits. Lai mūsu karogi mežam pļēvoja breivā Latvijā. Lai Latgola ar savu karogu ir lapna un stipra par Latviju. Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smildēns sacīja, ka Latgales kongresa diena ir simbolisks žests, ka Latgalē un visā Latvijā atceras vēsturiskos notikumus, kas ir bijuši par pamatu Latvijas valsts izveidošanai. Gan viņš, gan arī premjeris Krišānis Kariņš īpaši uzsvēra nepieciešamību pēc vienmērīgas reģiona attīstības. Mēs nevaram aprobežoties tikai ar simbolisku vai emocionālu atbalstu. Svarīgākais Latvijas valsts parlamenta un valdības uzdevums ir panākt līdzvērtīgu, visu Latvijas iedzīvotāju labklājības pieaugumu. Reģionālās nevienlīdzības mazināšanos un nabadzības izskaušanu. Bet mums ir svarīgi atcerēties un gādāt par to, ka apstākļi būtu labvēlīgi, ka investīcijas iziet visā Latvijā, tieši balstoties uz mūsu jauniem skaidri definētiem novadu centriem. Saeimā svinīgi tika pasniegts Latviešu vēsturiskās zemes Latgales karogs, kur šomēnes apstiprināja valsts prezidents. Tā tumša zilajā krāsā ir iejaustas gadsimtu tradīcijas un tikumiskās vērtības. Tā ir rudzupuķa krāsa, kas redzama arī seno Latgaļa goda drēbēs, sijo villēnēs un vīru vamžos, un simbolizē Latgali gan kā tradicionāli zilo ezeru zemi, gan Māras zemi, jo zilā krāsa katoļu baznīcā ir Jaunavas Marijas simbols. Madara Līcītainis Kupčs, Latvijas televīzija.